Tas kārtējo reizi pierāda, ka Latvijas upes ir ļoti viltīgas un neparedzamas atšķirībā no kaut kādām tur dienvidu kalnu upēm, kur ir akmeņains dibens, tad šī te pilnīgi kaut kas ir neparedzams. Nu jā, man jau skola ir rokā, tā kā es pret Latvijas upēm jūtu diezgan lielu pietātu. Nāk palīgā! Ūdens ir sagājis cilindrā, jāskrovē laukā sveces un jāizpuš tas laukā. Es esmu arī savā ziņā atmazgājies īstenībā no savējā feila. Vai krutāk džeki arī, tā es muļķības. Hodiņā varbūt, ka būtu izrāvis, ne? Opā. Ūdens ir iegājis 100%. Šodien viņš man izvizināja, tā kā es gandrīz pieslapināju biks. Tas viņam par to tagad viņš ir pieslapinājis biks. Karma biči. Jā. Finiša nav? Jā. Finiša nav. Tikai starts. Par Latgali mēs gozis pacelsim, par savu motis volūnu, lai dzējums atdūsim, arī pārgali pa pakali, lai dāmoj upustis, kas savā dāmā zina zoli. Par Latgali mēs gozis pacelsim, par savu motis volūnu, lai dzējums atdūsim. Dāsa Renāri pieredzējuši motokros braucēji nav pirmo dienu ar pīpu uz jumta. 40 minūšu laikā mocis atkal darbojas. Atgriežamies Asūnē. Šeit savā darbnīcā mūs sagaida Latvijas labākais trofīreida autobraucējs Vilnis Zeize. Trofīreids ir bez kompromisa apvidus autosacensības, kas notiek pa maksimāli grūti izbraucamām bezceļu trasēm. Latvijā tie pārsvarā purvi un dubļi. Ārzemēs nāk klāt kalnu apvidus ceļi, vārdu sakot vietas, pa kurām parasts cilvēks neiedomātos iet pat ar kājām. Vilnis ar izciliem panākumiem piedalās šādās sacīkstēs ar pašu konstruētām, speciāli šīm sacensībām būvētām automašīnām, prototipiem. Šobrīd darbnīcā top viņa 5. pēc kārtas prototips – Z5. Tāda monstra izgatavošanai aiziet apmēram gads. 2002. gadā es jau biju Latvijā 2. kopvērtējumā. Bet tas bija maksimālais mans sasniegums motokrosā. Jā. Tas bija mans maksimālais sasniegums. Un veiksme varbūt kaut kāda. Jo es pilnīgi apzinos, es nebiju ņemt tā pa visiem braucējiem, kas Latvijā brauc, ka es biju 2. Vienkārši pēc punktiem tā sanāca. Un 2004. gadā man tas kaut kā motokross jau piegriezās, jau kaut kā, zini, kā to strept vienu un to pašu putru. No sākuma ir garšīgs, pēc tam paliek tāds. Kā tas ir, man tās mašīnas kaut kā bišķi pievīla dubļainās. Un līdz ar to sākās ar sēriju veida mašīnām un beidzās to, ko jūs pašlaik redzat. Tas faktiski nebeigas, tas ir tāds dzīves turpinājums. Cik tas ilgi būs, to es nevaru nevienam pateikt, tas kā māksliniekam. Cik to otru varēšu rokās turēt. Vilnis neatļauj to fotografēt pilnībā. Katrs jaunais modelis tiek turēts noslēpumā. Konkurenti nesnauž, bet Vilnis cenšas būt tiem soli priekšā. Pārsteidz metinātā alumīnija rāmi un citu mezglu precizitāti un elegance. To droši varētu nosaukt par mākslas darbu, bet pēc paša meistara vārdiem svarīgākais ir tas, ka viņa mašīnas arī labi brauc, ar ko ne visi, kas šajā jomā darbojas, var lepoties. Viens ļoti labs mans draugs, jā. Viņš man pateica, vēl jaunībā, saka, līdz 40 gadiem, lai būtu tev māja, būtu apkārt bērni, maksimāli jau lieli, ja? Un pēc 40 vienkārši jādzīvo. Man bišķi vēlāk tas sanāca, man kaut kur jau pēc 45. Laikam, tam ir taisnība. Man ir māja. Ko man vēl vajag? Man gribās sportot, gribās braukt. Un ja es varu ar savu darbību
nosekt visus savus sporta izdevumus un plus vēl kaut ko nopelnīt ģimenei, ja, man jau vairāk arī neko nevajag. Te jau varēšu sportošu līdz dzīves galam. Mani sieva jau savādāku nepazīst. Es biju sportā no tā brīža, kad mēs satikāmies. Ja kaut kā mēģināja, saka, nu, vai tu atstāji tos močus, vai es eju prom? Saku, nu, tu mani saproti, es tos močus nekad neatstāšu. Jā, protams, bija skandāli, bet jau dzīvojam pāri 30 gadi kopā. Zini, kas pats vērtīgākais? Kad man ir kaut kāda problēma ar autiņu tur, jā, nu, vai dizainu, vienalga. Es pielūdzu sievu, saku, nu, pastaigā riņķī, paskaties, un kas tev nepatīk? Pasaki man, lūdzu. No tā arī ir daudz gūts ļoti daudz labumu. Tādas sacensības, kuras ir skatāmas, kā enduro sprints, jā, pie nometnes ir kaut kāds testo aplis, kur visi atbrauc un nomuči uz laiku. Nu, tas viņai interesē. Viņai tāda kā nostalģija no motokrosa. Jo mani bērni izauguši mototrasē. Viņi arī tā paņēma šeit uz vienu gonku Aigaru dēlu. Nu, redzējās viņa acīs, kā acis deg. Viņš jau maziņš bija, kad braucām. Un godīgi sakot, es negribētu dzīvi kaut kā savu mainīt. Tas man pilnīgi apmierina. Tas, kas ir izdarīts un to, ko pašlaik daru. Timsā teināk snieņa, timsā teināk snieņa, lauka lairukumme areņu, lauka lairukumme areņa. Pēc brīža viņu pavadījumā jau esam viņu pašu improvizētajā motokrosa trasē. Izbraucam dažus apļus, tā sakot, atzīmējāmies. Nākamo vilnas izrāda mums lielisku apvidus maršrutu cauri vietējiem Asūnas mežiem. Kas interesanti, maršrutā ir atkal jāšķērso tāpat upe Asūnīca. Šajā vietā upe gan mazliet šaurāka, bet kā vēlāk atzinās Dāvis, uztraukums neiegāsties vienā dienā otro reizi bija liels. Piestājam pie Beresņu Svētās Annas Romas katoļu baznīcas, kas celta 1805. gadā. Tā ir vienīgā palikusi koku baznīca Dagdas novadā. Baznīca šodien ir slēgta, bet vietēji vīri un sievas pēc pašu iniciatīvas sakop teritoriju tās apkārtnē. Viens no vīriem ir runīgāks par pārējiem. Kā teicam, agrāk mācīja literatūras skolotāja bija tāda spruka. Teica, kāpēc nosaukt to baznīcu? Zināt, ne? Nē. Tāpēc, ka piebāsta, bāznīca. Bāznīca. Nu jā, nu bāznīca. Nu tā būtu. Nu tantiņas tikai palika. Nu ko tu paši saprot? Jā. Bet, ka vienreiz, kad iesākt atstāt to, nu nedrīkst. Ko tad neko nevar ar tiem latvāņiem izdarīt, jā? Viens krieviņš teica, ja kaut ko izgudrotu, tad būtu Nobeļa prēmiju. Nav tik viegli ar viņiem. Maskavā viņam tur apkārtni arī rādīja briesmīgi daudz. Jā, viņi ir no Krievijas nākuši, jā? Nē, viņus te ieveda speciāli lopbarībai, jā? Viņi ļoti ātrāk, ka tā zaļbarība, nu, kad fermas ir, te viņi var 3-4 reizes, nu, pa gadu nokļaut. To skāpbarību, ka tas bedrēs tur lika tur ļoti ātri. Bet viņi iznāca no kontroles. Sākumā viņi stāstīja, ka tās sēklis bija, tā agronoms nācis to palagu klājas un tur, kur nedod Dievs, tā sēkli tiks, nu.
kaut kur pazudījis. Un viņš kā tika tajā te zemē, Sauvaļā, sevišķi pie gar ceļiem un pie fermām, kur tās bija, bedres, saliktas. Viņi sāka no turienes. Bet tagad nāk mašīna iebrauc. Jūs braucat ar motociklu. Un šitien te kaut kur jūs aizbrauksiet, jā, tur no motociklu nomazgāsiet, un tā sēkliņa tur paliks. Sākumā viņa varbūt, ka nebūs, bet sēkla, Viņa beig dzīvot spējīgi. Jā, un viņu to sēklu te uz 100 gadi. Kāpēc viņam tik latvisks nosaukums, Latvānis? Tas ir, es nezinu, kāpēc viņš Latvānis ir, viņš ir... Lietuvā arī Latvāņi? Nezinu. Krieviski viņš Sasnabarščevskava. Viņš ir Sasnabarščevskava, viņš kaut kur Kaukāza kalnos ir, Sauvaļā. Valdība bija kaut kāds, bija projekts, ja tev ir kaut kur, nemelaušu pāri 2 vai 2,5 hektāri kopplatība, jā, kopā. Tad tev tur bija kaut kāda palīdzība, subsīdijas vēl kaut kas. Sanāk tā, ka, sūdi vien sanāk. Vienam ir hektārs, otram otrā daļa un robeža. Tev nesanāk un man nesanāk, un mēs neko nevaram ar viņiem darīt. Bet saki, Nobelu var dabūt, ja izdomā, kā Latvānu savaldīt. Jā. Tā Krieviņš teica viens. Ir vērts padomāt. Ko tu viņi? Te valsts meži tur ir tāda zemes izpirkuši Zviedri, Dāņi, un neviens neko nesaka, tik rispīgi. Maz esam uz to lielo zemi. Pa lielu zemi mums. Kad tā, un tā sanāk, ka paklausās tie, kas... Pa maz cilvēki. Cilvēki, Krievijas, tas bija okupācija vai kā. Tak mēs, tad ir tikai pa Latviju vairāk tie cilvēki bija tie. Krieviņi brauca strādājām tie un sacēsa tos ceļus tagad, un tur tās rūpnīcas viss atsilts, jā? Kā? Jā. Un tagad pa 25 gadiem nav nekā, kas mums brīvai Latvijā. Kas ir uzcelts? Gaismas pils, kuru jāremantē. Tā biblioteka, jā? Tilti, ka tie, kas visi ir, godīgi sakot, Laukā laidu kumiereņ, laukā laidu kumiereņ. Robežnieku posmā ceļš ved pārsteidzoši tuvu robežas līnijai. Latvijas un Baltkrievijas robežas stabi redzam 5 metru attālumā. Es aizbraukšu uz priekšu un nofilmēšu, kā jūs Opā! Apstājamies uztaisīt dažus efektīgus foto, bet pēkšņi uz uzbērumu parādās bruņot Latvijas robežsargu grupa. Kas jūs tādi esat, pro? Ceļinieki. Kādi ceļinieki? Kā jūs te tikāt? Ceļinieki. Braucam apkārt Latvijai. Rādi savu dokumentu. Kur ir tavs mīl un kur ir tavs gribu?